Re! Viss ēters ir te! Krievijas teroristiskie uzbrukumi ir apzināta rīcība. Šodien raidījumā Rīta panorāma sacīja Nacionālo bruņoto spēku kapteinis Jānis Slaidiņš. Viņa vērtējumā terorismu Krievija arī turpmāk izmantos kā stratēģiju. Es domāju, tā ir apzināta rīcība veikšos teroristiskos uzbrukumus, lai laustu kaujas garu. Pavisam vienkārši vēsturē ļoti daudz piemēru šādā veidā, ja, lai sadalūst nacistiskās Vācijas kaujas garu, tāpat tās bija masveida bombardēšana, civiliedzīvot upuri šeit, Krievija izmanto tādu pašu metodi, ja, maksimāli. Un jāsaprot jau, ka Zeļenskim ir, viņš ir ļoti tādā grūtā situācijā, ja cilvēki sāks protestēt, ja, kā tā, nu, labāk karu pārtraukt pie šitiem. Viņam viņš ļoti smagā tādā situācijā, bet viens pozitīvs tas, ka Ukraiņi tomēr ir spējuši apvienoties un izveidojuši spēcīgu nāciju. Un es domāju, ka Krievija šādu rīcību panākumus nepanāks. Bet to mēs varam reiķināt turpmāk, kad šādu uzbrukumu turpināsies. Ukraiņu pilsētas tik postītas, civiliedzīvotāji ies bojā. Tādā Krievijas vizītkarte tāda. Kapteinis norādīja, ka nav signālu par drīzu karadarbības izbeigšanu, tieši pretēji. Pat ja tālāki uzbrukumi tiktu apturēti, okupētās teritorijas Krievija neatdotu, jo tas būtu uzskatāms par zaudējumu kara laukā. Bet Ukraina vairākkārt ziņojusi, ka cīnīsies, līdz atgūs visu savu zemi.